Salīdzinoši zemā dzimstība 90. Gadu beigās, kad Latvijā vairākus gadus pēc kārtas piedzima mazāk par 20 tūkstošiem bērnu, atspēlējas tagad. Ir mazāk potenciālo vecāku, turklāt ir būtiski audzis vidējais vecums, kad sievietei piedzimst pirmais bērns. Pašlaik tie ir vidēji 28 gadi. Tāpēc, diskutējot par dzimstību, kas pērn bijusi zemākajā līmenī kopš neatkarības atjaunošanas, speciālisti atzīst, risinājumu jāmeklē nevis vienas, bet vairāku ministriju darba laukā. Evija Mirķe, kurai pieder privātā pirmsskola, ir viena no diskusiju dalībniecēm. Viņa uzsver nepieciešamību nodrošināt, lai jaunie vecāki justos droši, ka bērniem būs pieskatīšanas pakalpojums, kā arī palīdzēt nepārtraukt studijas studentiem, kas kļuvuši par jaunajiem vecākiem. Evijai, studējot doktorantūrā, nācās pārtraukt mācības. Tajā brīdī es biju spiest ņemt akadēmisko atvaļinājumu. Kāpēc akadēmisko? Es taču biju mājās ar bērnu kopšanas atvaļinājumu. Tas nav nekas akadēmisks, vai ne? Nu, tāda ļoti maza tehniska nianse, bet mums ir ļoti daudz studentes bakalauros, maģistros, un visur viņas ir spiestas kaut kā šādā veidā izlīdzēties. Šo pašu aspektu uzsver arī Inete Ielīte no sieviešu sadarbības tīkla. Viņa arī aicina domāt par pieejamu mājokli jaunajiem vecākiem. Lai motivētu vecākus dzemdēt bērnus, ir svarīgi nodrošināt, ka ir kvalitatīva izglītība, ka ir pieejama veselības aprūpe un ka izdevumi par izglītību, par interešu izglītību un citiem bērnu attīstības jautājumiem, tāpat kā transportu uz skolu un bieži vien arī ēdināšana, ir noņemti no vecāku pleciem, ļaujot viņiem pilnvērtīgi piedalīties citos audzināšanas procesos. Vēl viens nozīmīgs aspekts, kas izskan – stimulēt jauno vecāku atgriešanos profesionālajā vidē. Šo uzsver arī labklājības ministrs, kura vadītajai ministrijai priekšlikuma apkopošanā ir būtiskākā loma. Pirmām kārtām savienojamība bērna piedzimšanai ar darba tirgu, kas ir svarīgi, lai vecāks zinātu skaidri, kad viņš uzņemoties atbildību, radīt bērnu pēc kaut kāda laika varētu mierīgi atgriezties darba tirgū. Ministrs gan piebilst, ka šis ir tikai viens no ārkārtīgi daudziem faktoriem, kas atstāja iespaidu uz dzimstību. Liela daļa uzlabojumu iespējama sadarbojoties starp nozarēm. Daudz no priekšlikumiem prasa ievērojamus papildu līdzekļus. Piemēram, ģimeņu materiālajiem atbalstam nepieciešami 98,4 miljoni eiro. Tie ļautu no 1. aprīļa paaugstināt bērna kopšanas pabalstu, kā arī vairākus citus pabalstus, ko ģimenes saņem. 10 miljoni nepieciešami ārpus ģimenes aprūpē esošu bērnu pabalstu pārskatīšanai. Tāpat vajadzīgi līdzekļi pakalpojumu uzlabošanai vardarbībā cietušajiem, gan arī sociālo pakalpojumu pieejamības nodrošināšanai, piemēram, atbalstot bērnus ar autiskā spektra traucējumiem. Kopumā pašlaik ir aptuveni 400 dažādas iniciatīvas, saprotot, ka dažas ir ļoti dārgas, dažas varbūt ir lētākas, un dažas ir vienkārši iniciatīvas, kas vienkārši mums jāmaina pašiem ir paradumi. Valsts kancelējā norāda, ka priekšlikumi tiks vērtēti un izvēlēti zinātniski pamatoti, kuriem ir vislielākā ietekme uz demogrāfiju. Jāpiebilst, ka dzimstības stimulēšana ir tikai viens no diskusiju tematiem. Paralēli notiek sarunas par priekšlaicīgas nāves novēršanas iespējām, kā arī citiem jautājumiem, kas skar demogrāfiju. Zandozo Balodīns Ivans un Ivarža Pickis, Latvijas televīzija.